šajā jaukajā trešdienas rītā. Mēs tikko esam iznākuši sārā, ķelnas ielās. Un mēs dodamies... Un mēs dodamies uz rozā koku. Kā viņš sauc, Valdži? Sakura. Uz sakuras koku. Uz dažas šķautas profilu bildes. Tiekamies pie koka. Jā! Centšamies izskatīties apgarotas uz teras Leldas mājās. Diezgan plaši. Ir pirmās dienas beigas, Leldi, cik mēs soļi šodien nogājušas? 13200 soļi, un tas ir cik kilometri? Gandrīz 11 kilometri šodien noiet. Tā kā no augstkalna līdz bukaišiem, no bukaišiem līdz augstkalna. Tā kā no augstkalna līdz bukaišiem un no bukaišiem līdz augstkalna. Ā, un šodien dabūja brīnišķīgi saules brīnes. Parši ne. Čau, ceturtdienā! Oj, tā mēs vien pārsaknīgais. Mēs šodien gājām uz... Visā šodien fotografēšanās diena. Mēs gājām taisīt smukās bildes. Un mēs aizgājām līdz parkam, līdz kokam, pie kura bildes bija jātaisa. Un tad, arī kas notika tad? Vēlas komentēšu. Vēlas, kas notika tad? Kas trauks? Jā, mēs rūkstam uz Bonnu, kas agrāk ir bijusi Vācijas galvaspilsēta viena no divām, tad, kad vēl nebija nojaukts Berlīnas mūrs. Šalda nojaukts. Ar ko tā ir īpaši šodien? Ar to, ka tur ir vienkārši ārprātīgi daudz smuko ķiršu, japāņu ķiršu kociņu, jeb kā jūs ar? Sakuras. Sakuras. Un tad mēs ļoti ceram uz brīnišķīgām bildēm. Es būšu galvenais fotogrāfs, manas dāmas būs galvenais modelis. Šī ir problēma ar flugzeugu. In Berlin oder Flughafen. Das ist ein gutes Beispiel. What you think about that? Now you know how I feel. Say you could handle my love. Are you for real? I won't be hasty. I'll give you a try. If you really bug me, then I'll say goodbye. Mēs atradām dieva gaismu, kas spīdēja starp ķiršu, zariem un ziediem tieši uz mūsu sejā. Un mēs varam fotografēt. Nekā vēl, Andri, Latvijas šo līdz literatūras. Jā. Paldies, cik tēl. Kas vēl šeit ir forši Bonnā un vispār Vācijā? Cilvēki var ne tikai sēdēt parkos zālītē un darīt, ko viņi tur grib, bet arī tur grillēt. Viņi tur var grillēt. Izrādās. Haribo gumijas konfekts nāk no Bonnas. Fun fact! Man ir piemušos iesmas, jo šeit ir pausēs, un es esmu izmetusies šeit, es tāks tēgāju, tad būt vasara. Logiski sakas, arī mani veseļo, liekot pilnēt iekšā kaut kā ar šausmīgu smelcēru šķidru. Bet vispār mēs esam šeit, lai parādītu jums Leldas sistēmu. Viņa ir brīnišķīga sistēma, kur mēs ar Mariju esam pazīstis nekārtīgi. Sēžam, ir piekdienas rīts, Anā ir 20 grādi silts. Esmu saaugstējusies, bet šis ir Leldas draugs. Kurš pietis? Thank you.
be my lover. You gotta, you gotta, you gotta, you gotta, you gotta stop. Make me last forever. If you wanna be my lover.